Re! Viss ēters ir te! No vakardienas valstī uz 3 mēnešiem izsudināta ārkārtējā situācija. Tas laikā ir noteikti dažādi ierobežojumi, arī tādi, kas skar sabiedriskā transporta pakalpojumu sniedzējus un pasažierus. Un plašāk par šo tematu šorīt mēs izvaicāsim autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētāju Kristiānu Godiņu. Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam tieši par sabiedrisko transportu, ārkārtējās situācijas laikā iezīmētos būtiskākos šobrīd noteiktos ierobežojumus, kas ir jau stājušies spēkā sabiedriskajā transportā un kas vēl stāsies turpmāk? Jāsaka tā, es domāju, ka vēl būs diskusijas attiecībā uz vairākiem nosacījumiem. Viens, kas attiecās uz ierobežojumu, tas ir šobrīd bija projektā plānots 50% ietilpības ierobežojums, kas nozīmē atgriešanās pie tiem cipariem, kādi bija pirms kaut kāda laika. Realitāte ir tā, ka, lai izpildītu šādu ierobežojumu, tas skars aptuveni 28% pasažieru un salīdzinoši daudz maršrutus, kur nebūs iespējams uzņemt pasažierus. Un arī vakar operatīvā vadības grupā es norādīju, ka tas nebūs īsti tas risinājums, lai sasniegtu mērķi, jo vienkārši cilvēki paliks ārā uz ielas vai šosejas malā. Nav vairs vasara, ir salīdzinoši vēsts laiks, un tas galvenais risinājums ar to netiks panākts. Tā kā es ceru, ka vēl par šo būs diskusijas šodien valdības sēdē. Otrs punkts, kas ir vēl tāds sāpīgāks, bija plānots noteikti, ka sabiedriskā transportā valsts noteiktās atvieglojumus gan 100% apmērā, gan 50% apmērā varēs saņemt tikai tie pasažieri, kuri ir ar certifikātu, kas nozīmē, tas skārtu pirmās, otrās grupas invalīdus, tas skārtu daudz bērnu ģimeņu vecākus, tas skārtu vecākus, kur ģimenē aug bērns vai bērni ar invaliditāti. Un tās nav tās grupas, kas ir tās maksāt spējīgākās, un tās nav arī tās grupas, kur transporta līdzekļu skaits, privāto transporta līdzekļu skaits būtu tas lielākais. Ja? Un līdz ar to par šo mēs arī operatīvā vadības grupā un arī satiksmes ministrs iestājas par to, ka tas būtu pārskatāms, būtu meklējami citi ceļi. Un es pieļauju, ka varētu būt diskusijas par pašvaldību atvieglojumiem, skatīties vai nu ieviešot kaut kādus laika ierobežojumus, attiecīgi nepiemērot šīs atlaides kaut kādos periodos vai pārskatot šīs atlaides kā tādas. No otras puses, vakcinācija ir par brīvu pieejama pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem, un tikai šobrīd ar vakcināciju ir iespējams arī apturēt tiešām to ļoti straujo slimības izaugsmi. Es domāju, ka to saprot daudzi. Vienīgais jāņem vērā divi aspekti. Viens, tās personas, kas nav uzsākuši vakcināciju. Lai to vakcināciju pabeigtu, mums arī tas noteiktais termiņš 15. novembris, tas ir vairākām vakcīnām nerealizējums, lai certifikāts būtu jau sadarbības spējīgs, certifikāts būtu, ko varētu uzrādīt. Un tas būtu arī jāskatās valdībai, lai neveidojas situācija, kad būtībā tikai viena vakcīna, Johnson vakcīna, ir tāda, kuru var paspēt tajā laikā iekļauties. Mūsuprāt, šīs ir tās kategorijas, kuras ir tādas sociāli jūtīgas, arī ekonomiski jūtīgas. Viena no lietām, par ko tiek diskutēts un vakar parādījās jau kā iespējamais priešlikums, ir, ka sabiedriskā transportā vajadzēs lietot respirātoru maskas, tas ir FFP2 maskas, kurai ir tā aizsardzība augstāka. Bet tas, kas vēl ļoti gribētos uzsvērt, mēs arī cenšamies arī kontrolēs, uzraugam, sodam un attiecībā uz masku lietošanu. Es tiešām aicinu pasažieris un arī autobusu vadītājs izturēties pret to atbildīgi, lai mēs nesaskartos atkal ar kaut kādiem citiem ierobežiem, kas pārvietošanos būtiski ietekmēs un mainīs. Jā, mēs visi gribam tiešām pēc iespējas drošāku sabiedrisko transportu, un sabiedriskais transports ir viens no tiem bīstamajiem momentiem. To uzsver arī epidemiologi, jo īpaši, ja ir ļoti pilns, logi ir cieti, jo salst, nāk ziema, netiek veidināts, un, kā mēs zinām, šim vīrusam ļoti patīk neveidinātas telpas. Patiesībā pirmais un svarīgākais ir pareiza un pareizu masku lietošana. Un mēs, diemžēl, ļoti daudz transportā redzam, ka cilvēki vai nelieto maskas vispār, vai tās ir novilkušas zem deguna, vai tās ir tādas ļoti simboliskas, te ir caurspīdīgas drēvis maskas, kas nevienam nekādu labumu nedod. Un tad jautājums ir par to, vai un kā kontrolēt, lai tiešām tās maskas tiek pareizi lietotas. Tas tiek darīts, bet joprojām mēs konstatējam pārkāpumus. Mēs esam saņēmuši arī vairāk kā 40 sūdzības par masku nepareizu lietošanu vai nelietošanu. Ir bijušas situācijas, kad autobusu vadītāji nelieto maskas. Un mēs esam šo jautājumu pārunājuši arī ar policiju. Un policija ir veikusi vairākus reidus, gan vilcienos, gan arī autobusos. Un es pieļauju, ka tas tiks pastiprināts.
Un šī gadījumā arī iespējams tā masku, citas maskas kvalitātes izvēle varētu būt arī viens no soļiem, uz ko virzīsies. Jautājums ir par to, vai visas grupas, iedzīvotāju grupas varēs viņu atļauties nopirkt. Un es domāju, ka dienas kārtībā būtu svarīgi apspriest arī jautājumu par atsevišķu grupu atbalstīšanu un šāda FFP2 masku pieņemšanu. Kā ar soda piemērošanu par masku nelietošanu vai nepareizu lietošanu? Vai jums ir statistika par to? Man uz šo brīdi es uzreiz nenosaukšu to soda apmēru, bet soda tiek piemēroti. Mēs esam pēdējā laikā piemēroši sodas gan par masku nelietošanu, nepareizu masku lietošanu, gan par to, ka to darījuši gan autobusu vadītāji, gan pasažieri. Ir bijušas situācijas, ka tiek saucas policija, ir pasažieri izsēdināti no sabiedriskā transporta. Bet to skaitu precīzi es šobrīd nenosaukšu. Jā, jūs arī pieminājāt, ka ir saņēmis sūdzības par šoferu, tātad masku nelietošanu pareizi. Bet, ja mēs vēl turpinām par šoferiem, kāda ir vakcinācijas aptvere? Nu, tādā Latvijas mērogā tieši šoferu vidū. Līdz pirms kaut kādu laiciņu mēs arī veicām aptauju, tā aptvere bija līdzīga, kāda bija sabiedrībā. Bet gan vakar, gan šodien mēs veicam aptaujas pārvadātājus un visticamāk tuvākā laikā mums būs aktuālā informācija. Mēs gribam noskaidrot ne tikai, cik ir vakcinēti, bet cik plāno vakcinēties. Jo jaunā prasība attiecībā uz publisko sektoru, kas ir pašvaldības un valsts sektors, tā ir skaitā arī kapitāla sabiedrības. Un mums ir salīdzinoši daudz arī pašvaldību uzņēmumi. Tas skars arī šofers un tas ir jautājums, kā tiks ietekmēts attiecīgi tālākais jau sabiedriskā transporta ritējums un darbs, jo tie šoferi būs tad jāaizstāja, ja gadījumā kāds nevēlēsies vakcinēties. Jā, satiksmes ministrs Tāls Linkaits aicina valsts pilsētu pašvaldību domas pārskatīt sabiedriskā transporta organizāciju, lai pēc iespējas samazinātu pasažieru plūsmu ārkārtējās situācijas laikā un tad padarīt šo atrašanos un braukšanu sabiedriskā transportā pēc iespējas drošāku. Kas notiks šobrīd ar maršrutiem, kādi ir maršrutu plānošana šajā ārkārtējās situācijas laikā? Vai kaut kas tiks likts klāt? Attiecībā uz maršrutiem mēs esam veikuši aptauju, apzinot pārvadātājus, viņi ir gatavi braukt vairāk. Ja gadījumā tiek piemērot ierobežojumu ietilpībām, tas nozīmē, ka mums būs jāmeklē papildu reizi. Pretiski visi atzīmēja, ka nav šoferu, nav autobusu, lai varētu palielināt būtiski to apjomu. Tā kā mums jārēķinās, ka tas reisu skaits, pat ja mēs gribētu pielikt klāt, daudz kur nevarēs būtiski palielināties. Un tas bija tas, ko es arī norādīju attiecībā uz šo ierobežojumu samazināšanu līdz 50%, mēs vienkārši nedabūsim to efektu. Un tiešām te ir tas drīzāk vēl viena lieta, ko es gribētu piebilst. Tiem pasažieriem, kuru pārvietošanās nav saistīta tieši ar izglītības iestādēm vai darbu, aicinām izmantot sabiedrisko transportu vairāk dienas vidū. Un arī veikaliem vai kādiem citiem, kas taisa akcijas, pieņemsim pensionāriem tā tālāk, netaisīt tās no rīta vai netaisīt pēcpusdienās, kad ir lielāka pasažieru kustība. Dienas vidus 10:02, tas ir tas laiks, kad ir vismazākā pasažieru plūsma gan reģionālajā transportā, gan vilcienā, gan pilsētas transportā. No 1. oktobra 15 reģionālajos maršrutos ir ieviests bezmaksas sabiedriskais transports. Kādi ir pirmie secinājumi? Jāsaka tā, ka mēs tikai 10-11 dieniņas esam pabraukuši. Un noteikti būs detalizēta informācija no mums pēc tam, kā ir mainījusies pasažieru plūsma. Uz šo brīdi mēs redzam, ka pasažieru skaita atšķirības nav būtiskas no tā, kā bija pirms tam, bet ļaujam kādu mēnesi divus pastrādāt jaunajai kārtībai, un tad noteikti mēs nāksim klajā ar jaunu informāciju. Savukārt sūdzības bija par tiem pirmajiem komercreisiem, kas ir atklāti. Cilvēki sūdzās par mazu autobusu. Risinām. Un es varu pateikt, ir jau atrisināts attiecībā uz Daugavpili ar vakardienu nāk klāt Luxexpress reisi, un šobrīd Daugavpils Rīgas savienojums ir tādā pašā intensitātē, kā bija pirms tam, pirms komerc maršrutu ieviešanas. Ir 12 savienojumi autobusiem, ir 8 savienojumi vilcienam, plus 2 savienojumi Daugavas rietumu, kreisais krasts. Tā kā šī līnija ir pietiekami intensīva, un arī Luxexpress piedāvātā jau biļetes cena ir pat zem nedaudz tās cenai, kāda bija. Tā kā bija dotētais tīkls šajā līnijā. Nu, ko, prieks, ka jūs šī situācija ir sakārtojis. Jā, un teicāt risināt, tad mēs arī sakosim līdz kā risinājumi. Virzās priekš, paldies šorīt par sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Šajā rītā mēs sarunājamies ar Autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētāju Kristiānu.